Vēl man šķiet, ka brīnišķīgi ir tas, kā pie mums ir kafejnīca kultūra izveidojusies, ka mēs sākam iet ārā dzert kafiju, mēs sākam iet ārā dzert vakaros vīnu, ēst vakariņas. Tā jau akal ir sava veida kultūra, kas ir ienākusi no citām, es domāju, valstīm ar jauniešu vidū. Arī Imants Ziedonis gāja uz kafejnīcu, viņam patīk staigāt, vispār viņam patīk staigāt pa ielām un vērot cilvēkus, jo bez tā jau viņš neko nevarētu arī uzrakstīt. Un tas man šķiet ļoti skaisti, ka Rīgā parās vien pēc otras vaļā tādas īpašas vietas, kur ir neliek lielos akcentus uz interjeru, bet lielais akcents ir uz viesmīlību un ēdienu kvalitāti.